Tas nokavēja. Es neatnācu, tas nokavēju, aizkavēju, uzkavēju. Kamēr es pēc... Vajadzēs palikt lielāk, nevajadzēs. Jā, drusciņ palikšu lielāk. Mūziku pagriezīsim klusāk. Tak, šitā. Šito es pa... Čau Ina, čau visādi hūni, Lindā. Čau visiem. Tā. Es te drusciņi vēl pieregulēšu, saregulēšu, šito es atslēgšu. Šito es uzlikšu. Fu, bļaļ! Ko tik agi knapi pamodies? GG Mobile! Sveiciens visiem, Roberts, čau! Video card is coming. Jo. Ko es te spaidu šitā? Tā ka ne, aizvien stūri Unfold vēl. Ko tu tur pret čakarē, Bobi? Vai arī uztais vienkārši vienā. Un viss. Labi, šitā pa vidu. Nu, kā, ej, man nav salikts, man vajadzētu sataisīt tos skrīnus. Nu, ko, draugi? Nebiedēt tautu. Es nebiedēju tautu, pat baidās. Tauta pati baidās. Kas tā par kaste, Vizard? Kas tā par kaste? Tā ir kartonkaste. Ko? Kur viņi atcēc vaļā? Davai, 7 skatās, 9 skatās, 9 laika, lai būtu. Viks spiež augšā. Pamperi. Jānfalds beidzot puikam pampers nopirka. Mēs laika apmīšu viss stūrs. Nē, tas man pašam, lai pie datora sēžot nav uz attējājiet. Pārējais tev pats ir slings, tev nopirka. Jā, jebonā plačit. Kas te iekšā? Oi, atvainojies. Es taču nevaru. Tev duši nervu veikt, rokas strīd, kājas strīd, pats strīd. Nifigā, pats ārā kā PRTX. Es jau tā teicu. Opa! Kas pa maisiņa? Jānfalds tak pirkt dārgo kastu, viņam no ozola gatavot. Jā. No kāda koka. Šitējos Jānfalds tagad liks zem galvas. Tu redz Rocky? Rocky, bet Rocky. Es redzu. Tā kaste ir liela. Tad tur ir maz vietas. Lūk, kas tas tāds? Vai nogāzās? Kas ir GTX? GTX ir vecām Intel kartēm, kā viņi sauc Nvidias kartēm. Čau, Dreamcatcher! Oi, Agnesī. Šitas ir RTX. Vakar cikos beidz, es pat nezinu. Kā? Wow. Jānfalds, tev tagad jāstrīmu būs metro. Man nav metro. Ohoj, tev jādabon. Lai tu redzi stārus tagad. Tā galvenais stērta. Kāpēc viņam stūrs ir nogriezts? Varbūt kas te negā? Es tak nezinu. Nē, viņam tāds dizains ir, cik es esmu ievērojis. Nifigā sībjā, kas mums te ir rakstīts? Iekšā esot plasmas metāla detaļas. Jānfalds vēl tik trīc, viņam pat vajag tagad. Bļaļ, vai man ir augsts, vai es vienkārši drebu? Vai tev tu tās sviedi līs tā, ka tev no tiem būs augsts? Nu, Lauris, protams! Vau, es taču nevaru. Viņš jau nemāk pat attaisīt kastā ir rokas, galīgi nosvīd. Bļaļ, hops! Baļais stūrīts aplocās. Un priki, un iekšā tai kastē jākal ir tas stūrs. Šitā, nē, tu attaisi to kastu un tur ķieģels. Ko klucis ielikt? Konstantīns. Bļaļ.
Queen saka, nepakoras, stāv mierā, Janpel, to pārpirks tū kartu. Un atkal stūrīt un sabendēju. Nu, bet kāpēc Janpel bendē kastiba? Oh. Mums iekšā ir... Kā? Nu, saka, ķīģels. Mums tur iekšā ir tāds smuks polsterējums. Ne, grāmatiņa. Instalēšana. Hops. Hops. Jau nav vērtības vairāk, nav vērtības, viss prom metam. Nav vērtība vairāk. Baigais. Čau, Fater. Kastai preti. Gaisu vajadzēja uzstāt. Tevi šis, teviņ šī. Blīn, tā taču ir milzīgi. O, tritā palā. Pusotru kilogramu. Jomajā. Tu teici, ka tur kas tagad jau nevar aiznest līdz darbam izpūst, tad tu ieliksi šito, tad tu vispār nevarēsi viņu pacelt. Te mums ir kaut kas vēl. Nav nekā vairāk. Neko vairāk nedod līdzi. O, 13 laiciņi, 19 skatās, kāpēc tik maz. Nu, tad atspiežam. Wow, bļā. Jāpals, tak tais ārā liela manta. Kāpēc no 19 laika? Jomajā, bļāt, zini, cik viņi ir milzīgi, To tu man var nestāstīt, es jau redzu. Viņi ir Galvenais, Astoņi noņem viss. Tu pareizi noņem visus tos tur, visus tos papīrus no viņas no. Jo RBG-iem aizmukr arī jābūt tam papīriem. O, fajn. Tas jau riktīgs. nav viņai aizmugurē. Nav viņai? Nē. Nē, skaidrs. Jo parasti viņiem dzēs savādāk nestrādā pareizi. Veciem bija jānoplēš. Tam nav. Tā ir vāra. Ka visi griežās. Ante. Galvenais rekvī galā ir ventilātora liksne. Un šeit ir LED lentai liksne. Vēl 15 lentes varēja sasprāst. Forši. Man jau gandrīz iepatikās. Iedomājies, kā citiem bija tests atsprausts viss priekšā. Šitam te maliņ tev uzsprausts. Kam tas vajadzīgs? Kam tas ir izdevīgi? Vai tu nesaskrāpē Ko tad? to maliņu? Wow. Bet tak tur tumšs, Janpal, neko neredz. Tas nav interesanti. Pieliec pie kameras tuvo, lai cilvēki apskatās. Bet... Nu, Buļa, bet cik viņa bieza. Tu redz Rocky. Ar 3 slotiem. 2 sloti ir. Cik atdevu? 550 eiro. Nu, vēl tur pāris eiro klāt. Nu, 560. Tas ir ar visu sūtīšanu. Vat tā. Tagad... Pausums. Oi, man vēl vats jāmeklē. Nē, man jau ir klāt. Pareizi. Šitam jau ir 2 8 brožās. Nu, tev īstenībā tu atstāji barošanas blokāt otru video, kāds kabeli, vai atspraud nost, to ka lik iekšu? Nē, man ir viens nāk. Vienam jau ir 2 8. Vienam jau nāk ir iekšā un es, bet to es piespraudu ar modulāro. Viņš smukāks izskatījās nekā tāds apaļš. Nu, tā ir video karte. Dzirdēji? Janpal, beidzot tur es GTA Vice City streamu. Tur redzēt, cik viņi ir. Bet nav tik traki īstenībā. Tik pat gara. Garam ziņā labi tik pat ir. Zini, ko es vēl redzēju, ka var pie AVG nopirkt, ka viņiem te tāds braužās un te sānā galā tad ir.
Ko tu runā? Štroms. Pārēj tas leņķis 9. Jā. Mm. Pārējais fāter. Tā ir nedzer. Bet iznīcina, lai citiem netiek. Lai tie jaunekļi nedzer tik traki. TS16. Par to vēl jāpadomāja. Droši vien uz minimālo grafiku. Tad viņš uz low ies. Uz very low. Very low. Nu ko, varbūt kaut ko jāiet pākstīties drusiņu vēl ar veco videokartu. Viens viņu iepako un noslēp skapī. Pēc tam pārdomās. Čau, Ancis. Smieties. Tur jau ir jau... Jā, ka Artūram Domā. jāvāc nākamajai. Nu, tā karta jau iet Artūram. Jā, es to zinu, tāpēc jūs saku. Jāvāc kopā ar. Kaut kā tā. Es pat idu pēc tam kādreiz pastāstīšu, kur tagad es jau zinu, kā viņam var salikt pa lētu. Tā kā viņš būs gatavs. Nu, normāla sistēma. Jā, tur drusiņu... Vēlē. Es tev bez stream izstāstu. Jā. Got tā. Ko mēs ies uzspēlēt? Man nekā nav. Es nesēžu uz savu kompu, tāpēc tāds nekas nav 7 Lai labi kalpoja, jā. Jākalpo. Mošu Jim Beam atraut vaļā. No. Tu jau vienu streamu izraudu Jim Beam, man liekas. Nu, nē, es tik 2 koķīšu. Ne, varbūt 3. 8. PUBG! Es jau katru vakaru PUBG. Jā. Labi, šito mēs taisam ciet. Es savai putekļus pavēltiek. Pavelt? Mainingos, jā, fāter. Ritiks mainings būs. Ritiks mainings. Kaut kā tā. Labi, kamera jāliek apakaļ. Cetu. Default. Tā labi. Hops. Kaut kā tā. Aizsās. O, čau, Mārtiņ, paldies! Kas tur ir? Ne no tā profila uzrakstījā? Kādu profilu, kur tu rakstīji? Kā tu biji iekšā ienācis, tad labs. Es pat nepamanīju. Jā. Uzlej šampi virsū, jā, lineāli. Sapratu. Kas tas pa profilu, Artūr, ir? Čau, Gint. Kurš tad ir tas īstais profils? Nu, ko viņš uzrakstīja? Tur, kur rakstīts nedeldē manu videokartu. Kas tas pa profilu šitādu? Domāju, ko mēs iesim? Ko mēs varētu? Nē, to tādu nevar. To varēsies ar jauno videokartu. Jā, nespēj. Ko tu? Šito mēs noliksim te maliņā. Redz augšu, lai... Jā, un paldies došu rokas trīs, lai viņi ielikt iekšā vispār. Es tādu, ko mēs varētu aiziet uzspēlēt? Labāk ieliec videokartu un tad uztais streami un tad aizspēlē. Es tādu pēdējo streamu ar šito karti. Un tad būs... Viss. Jā, Artur, tu galīgi nevari. Jā, vakarā streamošu. Tāpēc es tagad uztaisu streamu, lai varētu sametināt datoru un tad... Arturs vakar būs pārāvs ogu. Pārāvs oga. Kas man te ir tāds? Iesim, te es apskatīsies, kas tur notiek. Kā izskatās.
Čau, Nika. Bet šodien īstenībā baigi skaļi runā, man Discordāts Ja. ar kompu. Tas tāpēc, ka tev cits komps, tāpēc. Mhm. Jā, metināšu vizāru ciet. Viss. Tev uz 10 nogriez, bet laikam te ir jānogriez. Vo, 50. Te nav jāuzliek, tev visu laiku auss sāp. Tā satraucies un tā kliedz. Man brīžiem tas, ka es pieliecās tam mikrofonām klāt. Galvenais tad neiebļu. Oi, cik ilgi nav 7 Days spēlēts? 20 laiciņi, paldies, Jāgaida tauta. updates 18. Tur būs bišķi labāk tagad, ja tu paķēmot teori. Servereiz kādreiz var ieslēgt. Tur jau viss jau palicis. Tā, es tu būšu apakaļ, es Ok. vienu vietu. Ej uz vienu vietu. Jā. Kāpēc mūzika apklus jaunekļi? Jā, Vizāri, tieši tā. Man liekas, jātaisa ciet man pēc. Rokas gaisā, gaisa maisā. O, šitā. Šitā ir labāka, ne? Kāpēc man 7 Days ir? Oi, kur ilgi nav spēlēts. Es aizmirsu, kas te jādara. Kāpēc te bija jādara? Kas te notiek? Wow. Davai, Vizāri. Artur, daļ mūzikas nav. Daļ mūzikas. Kas man tur notiek? Man liekas, man tur lago. Nelago. Tumšs istabā. Normāli istabā. Iedomājies, kā lago. Plīz vai sāki, jā, riktīgi. Nē, es negribu 7 Days. Piedod daudz, nebūs 7 Days. Cik bija laika beigās? 154, un tā vēl no rīta vēl. Es zinu, ko ieiesim. Un beigās vēl viens uzspiedās, kas... Es šito vien pāris reizes uzspēlēs un viss. Tā drusciņ tādu īso stream tikai atvadas no šitās videokartes un viss. Tas ir atvadas. Ak, točno, Artur, es tik tagad pamanīju. Ak, Dievs.
Ak, Dievs. Bet šito tad jā, tā īstenībā labi izskatās. Ne, tā. Dekoratīvi. Čau, Tūneks. Ar mūziku slēdzam ārā. Kas tas eņģelīts? Kur tu lagos, stulben? Eņģelīt. Čau, Indrā! Nebļauj virsū. Paspēlēsim to, kas iet uz šī. Ko? تعمل تحالف تعمل تحالف Tagad būtu klusums lidmašīnā. وين؟ يلا ننزل Es krītu ārā, man. Čau, Andris. Čau, Egils. Agrais streams, jā, Indra. Izpakojām šito te mantiņu, šito te, kas virs datora stāv, lai es pēc tam varu viņu ielikt, nomainīt videokarti un vakarā uzlaist kaut ko nopietnāk. Piemēram, PUBG Mobile vēlreiz. Jā, šitas PUBG Mobile tā iegāja. Saka, es tā pāris tā drusiņ, nu, baigi. Šo tagad. Saku, es tagad tikai drusiņ kāds 2-3 kaujas un viss. Nevajag. Tā, mums vajag. Var nākt, Arturs. Tu jau pareizi, tu ej mājās. Bet es tik pāris kaujas izspēlēšu, neko daudz. Es ar to tikko atbraucu no Talsiem. Nu, kaut ko uzspēlēt tev var. Kaut ko jau var. O.
Nepierēsim ar šit takas. Nav tu vajadzīgs. Ko beidzot ķīvēr dabūj. Ēriks, es nezinu. Skaidrs, Arturs. Tā, kas mums te ir? Davai, gaidat. Čau, kačgar. Jau uzskrovēja, labi. O. Zaļās patrončiki nav, zaļie patrončiki. Agri, tā ir 2070. Pazim. 2070. Man ir Janfelds, bet ar lielo burtu. Pirmais burts lielais. Bēg, kur sen dejs, kamēr es aizgatavoju? Ai, tu esi tur lagoģis, man tur slinkot bija kruķīt. Man uz OBS kaut vai 25 FPS gāja tikai. Es pēc tam.
Man laikam viss līdz galam tur ir, es biju spēlējis tāpat, nu bez stream. Ā, nu jā. Un tā es salieku viss līdz galam, tāpēc, ka es gribu, lai man ir tā, kā es gribu. Oh, šitas vajag, hops. Kā te nepierasts. Ai! No. Tas. Es jau pusstundu skrienu. Kāpēc es mobili spēlēju, es nezinu. Sagribējās. Sagribējās. Kas te ir? Tukša māja tagad guļ pakaļ. Čau. O, čau. No telefona, jā? Jā. Nu jā, lai dzird. Labadiena. Čau. Ai, te jau nav, es jau tagad parastajā gribu tēmekli. Easy kills. Vēl kāds skaties? Jauniekļi. Mācīja būt te. Bet ir, ka te trāpās atādās šie puikas. Nu, gluži nav visi, neteikšu tā. Gluži nav visi easy killi. Mēs tā Reina ar kā spēlējam, vienā bija hops iznāca viens tāds hopš un visu ātri novācam, pat pirmos mūsu. Hops un vasaru svētki. Kā es nolādēju? Es pie šamana biju un šamans nolādēja man viņu. Bet tā var ir pagad Tencent Gaming, ja? Kā bija pareizi, Arturs? Tencent Gaming. Šitas te mobilajam, pupainajam. Nu jā, Tencent. Es, karoči, ierakstīju Googlē, viņš man tur izved, kurš jau vairāk zvaigznītēm, to es arī lādēju. Vai Tā ko tur es viss pēc kārtas tur lādējās. Jasnīga. Laikam Tencent Gaming. Jā, reku. Ar ko mobile parasti labāks par parasto to, ka te easy kill ir. Te iet un šauj. Man bieži tā, ka es tikai pie pēdējā nomirst paliek otrais, tāpēc, ka tas viens ir iegūlē zālā ar gilijas oitu un viss. Nāni vafeļi neredz viņu. Gilijā guļ, ka zāli niederm, ar izdirst jāņoga. Jā, tas viņam patīk. Tas zālēs gulēt. Jā. Kurš mans levels? Es taču nezinu, es tam nepievēršu uzmanību. Kurš man līmenis, vai ir līmenis, nav līmenis. Es vienkārši spēlēju. Tu, Artur, esi spēlējis pret tiem zombikiem? Jā, bal.
Īstenībā tur varētu četratā novākties, būtu interesanti. Četratā. Bļē, tur nevar jau, bļē, es tur arī mēģināju, ja gāja kaut kādiem citiem vadāt. Bļē, viņi tur to vienu brīdi, kas sāk nākt virsū, tur nespēja viņus šaut, bļē. Nu kā, tur jau arī tas pats. Tu uz trešais man? Normāli. Nevar tur tikt viņiem galā, bļē, tik lādē un lādē, tas lods tik daudz un maz nav. Bet vislabākais ar to pumpu, viņš tikai nost. Jā. Ar automātu drrt. Tā. Kur tad izaicinājums? Kāds izaicinājums? Izaicinājums ir vasarsvēt. Kas tad Soma? A, kāpēc neviena čoka te nav? Es nesapratu. 2 atskai nomira. A, kur pārējie? Draugi. Kur jūs ī? Torči. Zālē jau iegūlās jau laicīgi. Jā, laicīgi jau klausāt, ka zāle dīkst. Pāvasars. Bļa, kas skiem pa to māju tā kā? Miegs šodien. Miegs? Kāds miegs? Miegs. Kas ar vainas miegam? Tad jocīgi ir, es jau neesmu kārtīgi izgulējies. Sniegs nesnīgi jums? Ā, sniegs? Vai miegs? Ko tu tur runā? Tā jau krusa bija. Nē, tu vienbrīd bija ritīgais sniegs, tāds ir tik liels pārsals. Nezinu, es krusu redzēju. Kāda Čau, rāds? Džon. Jā. Ārā. Čau, Viskī, kā mēs atdojuši 1060? Ar to, ko es tātad runāju. Vakar bija izlauzes vinnai. Mirsti, mirsti, mirsti! Psihopāts kaut kāds debils. Čau visiem, kas ienākuši. Kāpēc nevienam nav? Kur ir Apples? Apples uz otru pusi tagad ir. Es no turienes atbraucu. Tālu uz ruīnas. Ejies uz to pusi. Tad citreiz cilvēki ar spēlē kā boti. Baigā atšķirība ir vai no... Bļaļ, nu ko es paņēmu šito? Bļa, kas sikas prūst? O, patrons. O, labā imka. Ups. O, šitā. Man tur vārds nevajadzīgi. Tā nav. Paildi.
Ulu bez normālu ulu. Kāds kastams, es jau tik tā. Rikolu pēc viņa spēlē. Pārmaiņas arī vajag kādreiz kaut ko citu uzspēlēt. Vēl viens 6. Cik jūs tur dzīvo? 10. Tie tulīt beigas būs. Beigas ir tu. Kredikts būs kādam. Šoreiz jau tā švaki. 3 tik kili. Un te parasti arī tā, kurš pirmais sāk šaut, tas arī vinnē. Kamēr tu atrod, kur viņš īsti ir, tas tev ir nošāvs. Kā vispār izskatās streamā, tas ir ok. Man liekas, ka man uz OBS viņš labāk izskatās. Izskatās uz OBS labāk nekā, ka es spēlēju. Mobilis. Tur jau nekāds regulācijas ja nevar izdarīt. Nevar. Ir. Krājas un krāsas nomaina te ir tāds, ka, ja nenomaina krāsu, tad galīgi pēc sūda izskatās. Bļājas aplī palika. Te tas ar mašīnu tur brauc. Vakarā ar Reinu, liekas, tāpēc es gribu pēdējo uztaisīt.
Jā, šitas ir mobilais. Tā, pākstīties var. Sučka. Čau, Kevin. Un atkal otrais palika. No šāvajiem. Jā. Čau, Citron. Paldies. Paldies visiem par laiciņiem. Tā. Tev tāpēc. Es negribu random čuvaki. Es saku, es pārstīgi izspēlēšu un viss. Viss, un tad šito te montēšu iekšā. Šito monsteri mazo. Tev kaifu noķer. Jā. Bet šeit kastē nekā nenāca. Tā jau nevar būt. Ik pēc pilnīgi nebūtu. Es būs te, nekā. Tā. Jā, Kevin. Tā, kur leksim? Viss sekos man, jā? Kas šitā pa mapu? Aha. In-game? Es nerunāju parasti in-game, man Discords ir. Lecam tur. Man Andra un man ir atslēgta. Šitā. Es tev tā dzirdēšu, ja tur kur jālido? Bļēd, es jau sēju. Reku. Varam lidot uz to pilsētu, ne? Jā, te kaut kur lidos. Ja kaut kur lido nost lejā arī.
Būs jautrāk. Kaut kur tur pa kreisi. Tur tajā malajā lielajā mājā nolaidās. Kā piekšā? Nu, Tas čomaks jau. Jā. Kaut ko es dzirdēju, ka skrien, bet... Man Dzirdēju. arī izklausies, jā, ka skrien. Kas te? Jau, kas palīgā? Loks uz jumta. Es jau viņu knokoju. Man liekas. No ko, jā? Rekur no sāniem, rekur. Kas man te ir? Negribu pumpi. Bļa, nu... Tas? Vai vēl jau čomakam jā... Nē, viņi... Tā. Так. Ā, blē. Kaut kur no 350. Kaut kas nāk? Nē, Jānu. Ir.
Vēl kāds? Pagaidām neman. Wow. Kaut kas. Bļā, kā tas? No kurienes viņi tā kā no dirts Lenāra? Nezinu. Vajag. Jā, pat šit. Mums jāiet zona. Tā, jā. Tak. Māsla. Jāiet uz zonu labāk. Jā, nav ko liekt, lai. Drusku gabals skriet. Jā, Kevin, reka jau stāv. Mašīna ir stāv. Mums jau nevajag mašīnu, vai tu vajag? Jā, man te pat vien ir. Tev kāds neņemsies sniperi? Tev ir VBS. Janfeld neņemsi? Nē, man jau ir. Reku stāv snipers neņems? Reku. Man ir, ā. Labi. O, vasaras svētki. Bet kaut kas man mugurā tas šāv. Tur ir čot. Viens tikai. Bļa, Janfelds man nozaspēra enerģiju drink. O, vēl vien. Bļē. Jāskrien uz zonu. Andra arī izstrādā. Vienojos, Kur man te. baltais telefons? Skrienam, Arturs. Un skrienam. Miņus papēžiem, bet nevar panākt to zonu, bļa, tur pat vien ir. Ierocies. Es jau esmu nolicis jau. Tev nomet zemē. Nāku, ja izmet krūmos un jūveču. Bļē, kur es kāpēc es ieskrēju iekšā? Nav jau tālu.
Es zinu. Es jau būtu zināt. Cik tālu nākošai? Wow! Skrienam. 600. Jā, jāskrien ir uz priekšu tikai. Es iedzēru enerģiju drinku un tad... Ei, Roki, tā jāliek oriģinālā šitā te programma. EVG. Ka iztīri kārtīgi ārā viss. To tur. Arī. MSF tur būna. Es jau biju ielicis EVG to programmu. Paskatījos, kā viņi strādā, ko tur var paspaidīt. Bet nu, tagad jau tur redzēs. Vai jūs tur caur tā mājām skrien, ja? Es te gar malu skrienu. Jūs jau tur kaut kur pa malu, es jau te... Es gribēju gar mežu malu skriet, bet nu, Kur meža malu? Pa labi? pa kreisi sanāca. Jā. Bet nu labi ir, jozīšu pa šejien. Esmu... Kas? Pagād, čuvaks man tepat ir. Paliki. Šī? O, tev arī viens? O. Kaut kur vēl tas šāv. Tu jau, kur tu? Jā, tu tur. O, tur no aizmugurs. Mēs, vēl nav zonā. Svai. Astoņi pretinieki tik vēl ir. Čau, bārdā! Hashtag stojaks! Ja, Richard. Kāpēc atkal tas sūds? Šauj tev vairāk vajag.
Kur ir? Tas tur kalnā augšā kaut kur. Domā, mums no aizmugurs nenāks nekā. Kā ir kāds jauns? Nu... Videokart jauna. Vairāk nekas. Bet tāda būs te zālē gulētāji. Pa tevī? Nē. Kur tas bija? Es. Kāpēc? Es domāju, ka nevarēju saprast, tur viens guļ vai neguļ, bet laikam neguļ. Tai pusē kaut kur ārdās kaut kas. Tik kaut kāda mājiņa, moška tajā viņi. Enemies ahead! Nē, viņi kaut kur uz 320 likās. Es te pie akmens stāvu. Es te patam patupēšu pagaidīšu. Kur? Tur aiz pretī man tas akmens, man liekas, tur kaut kur. Pipariņš lūdzu. Sanāk kaut kā 295, 300, tur tas akmens. Kaut kur no to puses arī nāca te šāvē. Čau, Latvija. Vēl 2 tik ir. Jā. Kaut kas nerāpo. Aizmetīšu granātu tur pie to akmeni. Tur nav neviens, ja? Neredzās. Kaut kas, man liekas, rāpoja, vai tik viņš no kaut kur aizrāpojas citur. Kaut kāda skaņa bija, ka rāpoja. Viņi varētu būt tur uz 210. Šita nav neviena. Tur tāds kalnu maliņas.
Есть чiko šitas akmens, bļa. Pieku skrieni ir. Es aktu vajag. Bļaļ! Kur ir? Kur? Vēl viens kaut kur ir. Es tev ceļu? Jā. Andrs. Bļē, reku ir! Uz 275 tur. Bļaļ! Nošāv. Otrē palikām, prins. Manā pienāk. Es taču lūtoju, nu. Es, Kevin, nedzīvoju citā valstī. Cik maksā mods? Tas ir kā 200 eiro. Tas atkarīgs uz cik ilgu laiku tu gribi. Atkal otrā vieta. Es pirmītās spēlēju, paliku otrais, tad atkal otrais. Neredzēju, jā, bet reku ir, Raimi, reku stāv. Reku ir. Šitas te brīnums. Kā tā gaismas bija? Ejabonā. Modas visu dzīvo, oi, tad tu nespēj strādāt. Tad mēnesī 500, ne? Labi, mēnesī 100. Kas te ir? Sadev visāds urugums. Mēnesis nevajās tā izmetnē. Vai vēl vienu izspēlēsim, tad metīšu mieru. Gribās vēl sastelēt ātrāk to zvēru. Tad nemierīgs prāts, jā. Un, protams. Skaidrs, Andri. Tā. Ko es uzspiedu? Kāpēc es tā uzspiedu? Vat šitā. Kas? Kombinēt. Ko mēs uzkombinām? Wow. Jašiks. Paņem šitā. Atveram kasti. Šapkins. Ej, taču tā. Bet te jau tās misijas, kad tu kaut ko dabū un tās misijas, tas ir ārprāt spaid un spaid un spaid. Jā. Citreiz ienāk, kamēr pusstundu, kamēr izspaid viss. Davai vēl vienu izspēlējam, tā es metīšu mieru. Jā, uz datoru, Dāvid. Uz datoru Tencent Gaming. Vienkārši uzrakstīju Googlē. Googlē šito te. Updēja mobilā PC. Jā, un viss. Un tā viņš tur viss pēc kārtas, bļē, tur lādē un lādē un lādē. Tencent Gaming. Kaut kas tam līdzīgs. Kāpēc mums 4. nav? Es uzliku, lai nav 4. Man besīt citreiz, kad es kaut kāds Urugvai tur ir. Skrien savā nodabā. Citreiz jau citi, kas skrien līdzi. Ir jau. Bet ir, kas skrien līdzi un met granāts pie kājām. Jā, visādi čuķiki. Wow, veselu stundu jau būs nobliedzis. Tā iesākumā būs ok. Būs gan. Kur mēs? Ai, zinu, kur. Tur. Labi, es iešu šito komplektu ārā.
Īši paēst, un tad jau es esmu savēbuši kaut kad, Nu, kad davai, palaidīs vēlreiz stream. Dāvājam. Cik tev ilgi ir apmēram viņi tur sastāvā? Jāinstalē, jāatinstalē vecie driveri, jāuzinstalē šitu, tur vēl papildus programma jāsaliek. Wow, būs kāda brīdiņa. Jā, vēl kaut kas blakus nolaidās, ne? Es nezinu. Nezinu. Tā īsti nesaprot, bet izskatījās. Tā jau brīnums. Kas tur šauj? Es te vienu kaut kādu atvācu. Bļa. Kas tur pat trin, trin, trin? Brī. Kur Tev jūs? atbalstojās, ne? Man? Nē. Es, ka šauj, tev neatbalstojās? Nē. Tā izklausījās. Jā, okei. Perfekt. Kas tur tas krāpējās? Tu? Skrāpējās? Jā, kaut kur tev, ja bet ar austiņām vats, nu, kaut kur rīvējās gar telefonu, kad tu, nu, kad spēlē. Bet nē, ir okei. Kaut kas brauc. Gribu aizmukt prom no šejienes. Ko viņš iedomājies? Pa manu upu braukās? Pa durcu? Bos, es saku, sastēlēšu Davidu kompi kopā. Tad jau būs.
Nu, sapratu, kaut dabūju. Tā, kas mums? Mēs zonā. Viļā pie maniem kaut kas nāk. Kam nāk? Kaut kur. Vien. Pie maniem kaut kāds čomaks kaut kur. Nevar saprast, kurš runā. Pie maniem kaut kāds Ā, čomaks. pret tevi. Jo to zini, kā arī izklausies. Viņš kaut kur ir. Pie tā, tad laikam aizskriev stopus. Kur tu īmuši mirpļi? Tā kaut kur tāds. Bļāģ. Bļaļ, nu. Ā, te jau mēs bijām, laikam jau novācām kaut ko. Bļaļ, nu, ko tu man te dari? Tu novāc to, ja? Jā. Viņš turpat lejā vienā istabā bija līdz. Turos. Kaut ko lūrēja pa logu ārā, deski iegai. Mums gaidīja vasaras svētkus. Tā, kas tajā zonā? Vēl viss ir kārstībā. Nu, met tā ir. Good. Jā, nokavēju Reskavāru drusciņu sākumu, bet tāpēc es šodien sāku tā ātrāk, lai pēc tam varu sastelēt un vakarā, bet reku ir. Oktom. Tāds skaistulīgs. Cik viņi ir? Pies. Nenormāli viņi ir. Čau, Viko. Nesen mājās. Jā, nu pats sākums. Bet šitam jau varēs apskatīties. Šitam jau būs tas ātrkārtojums. Ne, bet atkārtojums, tā. Kurš tas drops te nokrita, bļē? Varētu kā, reku. Viņš būtu dropists. Es paskatīšos kādu muļķi. Brauc vienā busā ar mani. Paga, kas tas skrien? Kur? Ā, ir novāc. Ārprāts.
Jasnīka, jasnīka. Kaut kas šauj te priekšā. Priekšējās. Tad jau tu varēji pienākt, ko? Kuriens? Kaut kur šauj, bet... Es jau nošāvu. Man, bļē. Suka. Pie Kaut kur tevs. 230. Bļē, mait, 2 gabali viņi turēja. Apzog mani maitas. 3. E. 3 gabali viņi turēja. Reku ir. Tur no aizmugurs arī neienāca kaut kas. Nē, tas viens palika, bļē, bet nu... Plies, ka... Nu, gribēji, tu jau reku tagad Deivids. Deivids arī viņš talsos pie blakus galda apsēdās, nepienāca. Tu ar Viko. Var te gandrīz blakus sēdeklī. Labi, viss es šodien beidzu. Jā, pietiek. Gēt uzēst točno. Ko vajag, ko vajag? Tā, labi. Tam tā viss te ir. Nākamreiz toči pienāks. Tā jau viss sāk, Deivids ar tā teica. Oh. Un te ir. Čau. O, čau! Jūs man dzirdat? Dzird normāli, jā. Blin, kas te tur Natālijai te iet, tur nav skaņa nav. Neviens nav otrs nedzird. Kaņi tur nav? Jā. Uzi, kas tur ir? Vajag, es tādu beigšu stream, tad es iešu apskatīšos. Mums kaut ko jūs saspaidījuši. Nu, blin, mēs tur, citreiz ar tā bija. Tu streamot. Jā, bet labi, es jau beidzu. Jūs darat. PUBG Mobile uzspēlēt. Zin, nebija. Labi, es iešu. Jā. Labi, davai, draugi. Pīsiņš mans beidz. Stelēsimies kopā. Davai, čau.